Rasa un Dinija mācās Ogres pirmās vidusskolas 9. Klasē. Viņām priekšā vēl vidusskolas gadi un meitenes atzīst, runas par mācību gada pagarināšanu viņus uztrauc. Par izmaiņām skolēni domas dalās. Vieni joprojām dot priekšroku ilgākai atpūtē vasarām, kamēr citi redz iespējas uzlabot vidusskolās. Ja pagarin, tad lai dod, piemēram, mācību grāmatas, nu tādā veidā, lai palīdz mums vairāk. Jo, ja tas, ja pagarina mācību gada, tad reāli arī vecākiem ir izdevumi, nu, lai palīdz kaut kā varbūt tā. Protams, ka neviens negrib pagarināt. Reti, kurš atzīst, ka grib. Cik daudz nākas, varbūt, tā mācību gada ietvaros darīt, vai ir tā, ka brīžiem liekas, nu ir par daudz? Nu, brīžiem liekas, ka ir par daudz, un man vairāk būs atpūsties nekā mācīties. Pareizāk būtu teikt mācību gada izlīdzināšana. Tā par plānotajām izmaiņām saka pedagogu un skolu direktori, nedaudz mazinot sacelto ažiotāžu. Savukārt par skolēniem mācāmā apjoma atvieglošana diskusija nav. To ir jādara, sevišķi sākumskolā. Mēs noteikti piekristu šādam te pavasara brīvlaiku pagarinājumam un varbūt arī piekristu projektu nedēļai jūnijas sākumā, ja tas būtu pamatots ar kaut ko. Bet mēs noteikti nepiekrītam tam, ka vispirms ir pagarinājums vai izlīdzinājums un pēc tam domā par saturu. Šādai pieejai, jebkurš, kas ar skolu ir saistīts, ir pret. Garākas pavasara brīvdienas varētu kompensēt ar centralizēto eksāmenu kārtošanu vidusskolēniem, kas atvieglotu skolu un skolēnu slodzu pavasarī. Vasaras brīvlaikā daļai skolēnu jāsāk domāt par nākamo mācību gadu. Pavisam cits viedoklis ir garāku ziemas brīvdienu jautājumā, un vecākiem, kas ziemā cer savus bērnus ņemt līdzi slēpot, ir nopietni argumenti. Nu, vasarā, nu tā kā pirmo mēnesi negribēs mācīties, tā kā... Es negribu atsēdēt, piemēram, ziemā mājās, es labāk esu vasarā ārā un tad ziemā vairāk mācīties. Man Latgales kolēģi saka, ka ziemas brīvlaikā, piemēram, bērni nāk uz skolu tikai tāpēc vienalga, cik mīnus grādi ir ārā, ka skolā ir silts un tur ir silta zupa, jo viņiem mājās nav bieži vien apkurs, viņiem nav ko ēst. Ja? Nemaz nerunāsim par to, kāda bērna atgriežas internāta skolās no šiem brīvlaikiem. Viņi atgriežas viens otrs pusbadā, un mediķiem ir jādomā, kā lēnām sākt viņiem, nu, teiksim, kāpēc viņiem ir slikti un kā viņiem sākt, nu, teiksim, to silto ēdienu dot. Ja? Lai gan skolas pirmās dienas 1. Septembra tradīcijas spēkam šobrīd teju nav oponentu, citas izmaiņas tiek vērtētas pretrunīgi. Mācību gada izlīdzināšana nedrīkst sasteigt. Tas nozīmētu papildus rūpes vecākiem un pašvaldībai. Kā jaunietis aizpildīs laiku pēc mācību stundām? Vai neradīsies nepieciešamība pārkārtot un paplašināt ārpus stundu nodarbes? Un cik tas maksās? Dats Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.